I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Catch me howling at the moon. Nometnē pieteikušies, manuprāt, daudzi un ir ļoti, kā lai saka, ļoti daudz draugu, vairāk draugi ir šeit. Un, nu, ēdiens man garšo un futbola laukums ir labs, var normāli izskatīties, darīt un trenēties. Nu, man patīk treniņi ir... Tur ir fiziskais, gan arī tehnika, tur ir arī uzspēlējumi, futbolu. Dzīvot man patīk, istabiņas ir diezgan labas, arī ļoti labi ēdina. Un ar komandas biedriem nu, ir labas attiecības, arī runājam ļoti bieži. Un brīvajā laikā nu, praktiski telefonā sēžam gultā. Treniņi ir diezgan interesanti. Man patīk tas, kad trenējamies, nu, tā kā divās grupās ir trīs treneri. Un brīvajā laikā mēs daudz runājam. Es, nu, dažreiz arī telefonu spēlējam vai kaut ko daram. Ēdināšana diezgan laba, garšīgi. Man patīk... istabiņas, kad pa trīs patīk ar guļam biedri. Jā. Nometnē ir ļoti interesanta, laukums ir blakus, veikals vēl ir blakus, jūra vēl ir. Jā, jūrā ir ļoti liels vējš, jā, tas nav labi. Bet nometnē es ar saviem biedriem ļoti labi īstenībā sadzīvojam. Mums nav nekādi konflikti vai tā.
Par tām erudīcijas konkursiem es jau neesmu tas pats gudrākais, tāpēc es atbildu kaut kādiem tikai trīs jautājumiem, bet tik un tā es dabūju labu kārti. Un jā. Es novēlu Valoru klubam, lai Valoru klubs attīstās un paliek tāds liels un ka mēs visās spēlēs uzvaram. Es klubam novēlu augt un būt kā profesionālam klubam, kā piemēram Rīga FC, un es gribētu dot komandai sevi kā ļoti labu aizsargu. Paldies, Kuna ūdeni, par to, ka nodrošina mūsu nometni un ka mums ir ūdens. Paldies, Lakuna, kad esat ar mums nometnē.